Re! Viss ēters ir te! Pandēmijas laiks ir sāsinājis mentālās veselības jautājumus, jo īpaši bērniem un jauniešiem, kad notiek strauja attīstība un notiek sarežģīts identitātes veidošanās process. Šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši bērnu psihiatrijas klīnikas vadītāju Nikitu Bezbrodovu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Par to, ka psihiskā veselība ir nemazāk svarīga kā fiziskā, mēs, man šķiet, pēdējos gadus ļoti pastiprināti runājam un tiešām tam arī pievēršam uzmanību vairāk nekā jebkad agrāk. Bet kā jūs teikt, vai tam ir bijusi ietekme? Vai šai runāšanai ir tādas pozitīvas sekas, proti, vai mēs arī pilnveidojuši esam to aprūpi, ko sniedzam un paši savu interesi par mentālo veselību? Es domāju, ka noteikti dažādas izmaiņas ir bijušas pēdējos gados un kas tieši ir saistīts ar to, ka sabiedrība daudz vairāk sāk runāt, daudz vairāk nu, tā sabiedrības acis ir pievērsusies psihiskajai veselībai. Un, nu, pamata sekas, tas, ko es redzu, ir, ka varbūt nu, tas, ko mēs saucam par psihiatrijas stigmu, tie dažādi aizspriedumi un nu, negatīvas attieksmes, kas, protams, ka joprojām eksistē šeit jomā, ka tie ir mazinājušies un cilvēki ir daudz gatavāki vērsties pēc palīdzības, vecāki ir daudz gatavāki, agrīnāk nāk, un to mēs redzam, piemēram, arī pēc tā vecuma, kad sāk griezties pie mums ar dažāda veida attīstības grūtībām, jā, tā kā es novēroju noteikti. Jā, nu un vecums kādreiz, protams, ir ļoti būtisks jautājums, jo no vienas puses bērni jauniešu vecums ir tas periods, nu, kad veidojas identitāte, kad cilvēks kā personība veidojas, no otras puses situācijas mēdz būt dažādas sarežģītas, un tad vecāki nevienmēr var atšķirt, vai tur tiešām ir jau nu, tāda problēma, ka ir jāmeklē speciālistu palīdzību, vai tie ir vienkārši kaprīzes, niķi, un ar to tad ir jātiek galā mājās. Normāls iekšķu ceļš, tā teikt, attīstības ceļš, kas ir jāaiziet katram. Jā, pavisam noteikti, un katram bērnam ir jāaiziet, un tas attīstības ceļš ir mums katram unikāls, bet, protams, ka tās grūtības viņus var rasties, un tāpēc jau arī eksistē visa tā palīdzības sistēma, ja ir daudz grūtības, ar kurām var tikt galā arī bez profesionālas palīdzības, bet, protams, ka ir daudzas situācijas, un kaut kur tā vienam no 10 bērniem apmēram tas grūtības ir tik izteiktas, ka tur vajadzēs profesionālu palīdzību, un tā jau ir tās palīdzības sistēmas uzdevums, gan primāras palīdzības, gan arī tās palīdzības sistēmas, kur es strādāju psihiatriskās palīdzības. Bet kā tad ir tas brīdis, kad vērsties pie palīdzības sistēmas? No jums es saprotu, ka tas varētu būt tas subjektīvais grūtību kamols, ja, to grūtību daudzums, kas saprot, nu, vai es pats netieku galā, tad vēršos pēc palīdzības. Nu, ļoti vienkārši, jā, protams, nu, es teiktu, ka ir divas pamata lietas. Viens, ja ir kaut kādas nozīmīgas, kas, nu, teiksim, ciešanas, ja kādam pašam bērnam un pusauģi, piemēram, ir nu, diezgan labi stāstot, ja arī viņi var pastāstīt par subjektīvām sajūtām traucējošām. Nu, viens ir tās ciešanas, jeb distres, un otrs ir nemazāk nozīmīgs kritērijs, tā ir funkcionēšanas grūtības. Ja kaut kāda iemesla pēc bērns vai pusaudzis vairs nespēja darīt lietas, ko viņš spēja darīt iepriekš, netiek galā ar kaut kādiem ikdienas uzdevumiem, tas noteikti ir signāls, ka varbūt ar to, kas pašlaik ir nepietiek un jāmeklē tā palīdzība tālāk. Kāds īsti ir tas ceļš, kā to palīdzību meklēt? Nu, piemēram, tagad ģimene, vecāki saprot, ka tiešām bērnam pēkšņi ir milzīgas grūtības sakoncentrēties un mācīties milzīga trauksme un skaidrs, ka bez profesionāļa netiks. Jā, nu, pavisam noteikti tas pamats tā ir primāra veselības aprūpe un ģimenesārs būtu pirmais cilvēks, pie kura vajadzētu vērsties arī ar šāda veida grūtībām. Un ģimenesārsta uzdevums, protams, ka ir atpazīt to grūtību līmeni un nu, pēdējos gados, es domāju, ka mēs dodam ar vien vairāk instrumentu, ja tad ģimenes ārstiem, lai viņiem palīdzētu labāk atpazīt, nu, kas ir tie brīži, kad ir tālāk jānovirza pēc specializētākās palīdzības pie bērnu psihiatra, un kas ir tie gadījumi, kad var nomierināt vecāku un teikt, ka nu, šī bet, ir nu, pārējoša lieta. Mums ir ļoti daudz labu ģimenes ārstu, un ir arī ģimenes ārsti nav noslēpums, kas nav pārāk ieinteresēti, kuri varbūt arī atsaka un nepasaka to, ko vecāki sagaida. Var īpaši noslūgot šajā laikā, arī starp citu vēl. Laikā. Tas, protams, ir faktors, bet tas ir, es domāju, ka faktors visā medicīnā. Tā nav unikāla lieta psihiskās veselības aprūpas sistēmai. Bet, protams, ka vēl viena problēma ir nu, pati tā profesionāla specializētā aprūpe. Un nu, tas iemesls patiesība, ka es šodien esmu pie jums, tāpēc, ka šodien mēs liekam kapsulu jaunai bērnu psihiatrijas klīnika. Un tas, ko mēs gribam, nu, mēs zinām, ka tā psihiskās
psihiatriskā aprūpe. Gadiem viņa nav pietiekoši pieejama, un pašlaik veidojas milzīgas gaidīšanas rindas, un protams, ka mēs gribam, lai tā arvien vairāk kļūtu pieejama, tajos gadījumos, ka tā ir nepieciešama. Jā, ja ir rindas, tas visticamāk nozīmē, ka ģimenes saprot, ka ir jādodas pie speciālistiem un kvalificētu. Tas pieprasījums pēdējos gados pavisam noteikti palielinās, un tas, ko es noteikti sagaidu, ka tuvākajos gados daļai arī kontekstā ar pandēmiju, tad noteikti tas pieprasījums pēc mūsu palīdzības, viņš nemazināsies, bet tikai augs. Bet ja mēs tieši par pandēmijas kontekstu runājam precīzāk, tad kas ir tie, ko jūs savā praksē saredzat tie traucējumi, kas visakūtāk izpaužas? Mm-hmm. Un arī sekas, protams, kas varbūt paliek īsākā, ilgākā termiņā. Es pieļauju, ka tas arī atšķirsies jaunāk vecuma bērniem, pusaudžiem. Bet tomēr, kas izgaismojas? Par ilgtermiņa sekām mēs droši vien, ka vēl redzēsim. Par ilgtermiņa sekām mums vēl ļoti labu datu nav, bet tas, ko mēs noteikti redzam visus pēdējos pusotru gadu, ja, ka ir nozīmīgi pieaudzis to jauniešu pusaudžu skaits, kas nonāk pie mums bērnu psihiatrijas klīnikā neatliekamā kārtā dēļ pārsvara garastāvokļa traucējumiem, pašskaitējuma, suicidāla, nesuicidāla pašnāvības mēģinājumiem, respektīvi visvairāk tā ir tāda emocionāla traucējuma pusaudžu vecuma, kas pavisam noteikti ir sāsinājušies. Pašskaitējums, tas ir roku graizīšanas? Jā, dažāda veida sev kaut kāda ievainojuma vai kaitējuma nodarīšana. Visbiežāk tā ir roku graizīšana. Vēl viens būtisks jautājums. Joprojām tomēr ir gana ievērojama daļa sabiedrības, kuras skatījumā šī psihiskā veselība ir tāda stigmatizēta. Un daļa sabiedrības, kur iespējams uztraucās par to, kā tad es tagad savu bērnu vedīšu pie psihiatra, tur rakstīs zāles, tas viss būs papīros, un kā tad tas uz mana bērna nākotne atsauksies. Ko jūs gribētu teikt šiem cilvēkiem? Es domāju, ka šīs domas tā ir tā daļa no tās stigmas psihiatriskās, jo, protams, ka patiesībā psihiatriskā palīdzība viņa jau sen izskatās pavisam citādāk. Un īpaši, ja mēs runājam par to, kas notiek bērnu psihiatrija, tad pirmkārt tas vienmēr ir darbs komandā un medikamentozu ārstēšana, protams, ka tiek dažos gadījumus izmantota, bet tas palīdzības pamats ir dažāda veida nemedikamentozā palīdzība, psihoterapija, psiholoģiskās intervences, funkcionāli speciālisti, tāpēc tā komanda parasti ir tik liela. Un otrs ir, ka daļai varbūt tās idejas, ko jūs nosaucat, tas ir saistītas ar to, kā tika organizēta vēsturiski mūsu palīdzības sistēma ar psihiatrisko slimnīcu, kā atsevišķi kaut kādu pilnīgi norobežotu iestādi. Un šis ir tas iemesls, kāpēc man, piemēram, patīk strādāt bērnu slimnīca, jo šī ir vienīga vieta Latvijā, kur psihiatrija ir absolūti nedalama daļa no visas palīdzības. Un arī tas solis, kas tiek spērts, ja ka arī teritoriāli psihiatrijas klīnika beidzot pēc gada cerams pievienosies lielai bērnu slimnīcai, tas ļaus to palīdzību organizēt vēl kvalitatīvāk un vēl labāk kopā komandā ar visu lielu bērnu slimnīcas komandu. Nu, arī šodien, protams, kā sacījāt, lielais notikums, tātad bērnu jauniešu psihiskās veselības centrs tiek kapsula ielikta pamatos un tas tiek veidots. Sveicam ar šo faktu un noteikti ceram, ka arvien vairāk un vairāk bērniem jauniešiem, kam tas ir vajadzīgs, varēs sniegt operatīvu un kvalificētu palīdzību. Paldies. Lai izdevedas. Paldies par sarunu. Ņikita Bezberodovs, bērnu psihiatrijas klīnikas vadītājs šeit pie mums.